Re, viss ēters ir te! Mirdzošais mecosoprāns Ieva Parša un harizmatiskais pianists Andrejs Asokins ar īpašu koncertu klausītājiem pavērs jaunu muzikālu šķautni. Albumu Ibērs i Smilgas. Albumā un koncertu programmā skanēs latviešu komponistu Emiļa Melngaļa un Kristapa Petersona vokālās kameru mūzikas pērles, ko ar lielu pietātu un rūpību atlasījuši abi mūziķi. Koncerts izskanēs svētdien, 3. aprīlī, plūksteni 3. pēcpusdienā Liepājas koncertzāles Lielais dzintars koncertsērijā personīgi. Plašāk stāsts Ilze Strenga. Dziedātāja Ieva Parša kopā ar izcilu pianistu Andreju Sokinu jaunajā albumā i Bērs i Smilgas atkal atklāja latviešu vokālās kameru mūzikas sirdsgudrību. Vienā albumā aizvadītā gadsimta sākuma komponistam Emilim Melngaļim liekot pretī šodienīgo Kristapu Petersonu. Par laikmetzīmi noteikti kļūs Petersona radītā balāda. Kā gulbi balti pādebešie ar veidenu baumdzēju. Sākas ļoti mistiski un noslēpumaini, bet beidzas ar tādu protestu pret visu ļauno, kas ir pasaulē. Un tieši tagad, kad ir karš Ukraina, tas nu, vienkārši to spēlēt ir nu, Ieva to var pastāstīt. Mūziķiem to darīt ir vesela emociju gamma, ir milzīga palete. Un saistās šis brīdis. Tas brīdis, kad tas tika komponēts, visa emocionālā mūzikas pasaule un visu to piedzīvot, bija ļoti grūti vispār koncentrēties un to darīt. Radošais kompass Emīļa Melngaļa vokālās kameru mūzikas izzināšanā bija muzikologs Arnolds Klotiņš. Nianses un komponista personīgais stāsts ielikti katrā dziesmā. Dziesmas, kuras rakstītas ar slaveni dzejnieku tekstiem, ir vēl viena vērtība. Viņš ir bijis ļoti odiozs, kā mēs zinām, mūzikas kritiķis un vispār odioza persona. Un tas ir tieši, man patīk tas, ka tas ir dziļā kontrastā ar to viņa daļradi. Kad dziesmās viņš ir tik atturīgs, tik kautrīgs, tik klus un mierīgs, bet savā žurnālista karjerā viņš tur ir plosījis visus. Ļoti interesants piedzīvojums kopā ar Ievu, kura tik smalki katru niansi ne tikai ar krāsu, bet arī ar raksturu, arī ar kaut kādu iekšēju ļoti sirsnīgo pārdzīvojumu var atklāt. Albuma atvēršanas svētkos pianists Andrejs Asokins atskaņos arī pāris klavieru darbus. Mocet un Bartak opusus, kuri saturiski sasauksies ar visu programmu. Koncerts būs arī vēstījums, cik stiprē šodien garā jābūt māksliniekiem. Ar mūziku iedvesmot cilvēkus, kuri cīnas, iedvesmot, jo katram ir brīdis, kad nav spēka. Un tu saprati, ka tu cīnies par pareiziem ideāliem un ka tas ir svarīgi. Jauno latviešu kameru mūzikas albumu i Bērs i Smilgas aizvadītā gada nogalē ieskaņoja Liepājas koncertzāles Lielais dzintars ierakstu studijā. Un tas iznācis Nacionālās ierakstu kompānijas Skani paspārnē. Albuma atvēršanas svētki un koncerts 3. aprīlī. 3. pēcpusdienā Lielajā dzintarā. Ilze Strenga, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.